Sveiki! Jūs pat nevarat iedomāties, cik šobrīd es jūtos, kā vispār nosaukt šo sajūtu, cik es jūtos bēdīga, ak, Dievs! Es uzfilmēju diviem video jau iesākumu, un vēl pafilmēju viskaut ko. Un tas viss ierakstījās slow motion, palēlinājumā. Kāpēc man tāda dzīve piešķirta? Tātad jā, sveiki! Es ierakstu šo video atkal otro reizi, un tad teiksim tā, nu šodien es izlēmu, kad es saņemšos un gleznošu. Ļoti senu darbu, kas jau ļoti ilgu laiku stāv vienkārši uz Molberta un gaida, kad ar viņu tiks kaut kas darīts. Ilgi netiek ar viņu nekas darīts. Es ceru, ka vispār kaut kas, kaut kāds materiāls būs no tieši gleznošanas, tāpēc, ka viss ir slow motionā un līdz ar to būs sliktāk arī kvalitāte. Paldies, es saku sev! Par to, kad es uzliku to spoguļkameru. Es ceru, ka tur vismaz kaut kas būs, bet jā, no šīs kameras pa lielam nebūs gandrīz nekā. Man tik grūti par to ir stāstīt, jo es jūtos tik bēdīga, nu nopietni, tas ir tik skumji, tad jā, es pagleznoju. Vairāk stundas gleznoju īsti nezinu cik, kādas 5 varbūt. Varbūt vairāk, varbūt mazāk, man nav nejausmas, jo es neuzņēmu konkrētu laiku, es vienkārši gribēju sākt ķerties klāt, saņemties un sākt gleznot. Šī glezna, runājot par gleznu pašu kā tādu, saņēmu šo ideju biju izdomājusi, tātad gleznā esmu atspoguļot es. Es uzņēmu foto ar sevi, foto es parasti sagriežu tādus riktīgi lielos kontrastu detaļus uzlieku, lai viņa ir mazliet tāda asa, lai es redzētu visas lietas, ko man vajag telefonā šo bildi, un ieskatoties tajā, es centos gleznot to tā, kā es to redzu. Tā kā man pēdējā laikā ļoti patīk šie visi siltie toņi, tad glezna ir pilnībā siltos toņos, es teiktu tā, jo tas ir tas, kā es sevi redzu šobrīd. Man arī dzīvē ļoti vajag krāsas vispār kaut kā. Gribās vilkt kaut ko krāsainu, gribās apkārt sev kaut ko krāsainu, gribās redzēt krāsas. Šī visa glezna varētu būt siltos toņos, es vēl nezinu, kā būs ar ziediem. Vai es tos taisīšu dabīgās krāsās, vai tomēr es tos taisīšu tādus, tā kā es to redzu, gan jau noteikti tā arī būs. Pamazām gleznoju, lieku krāsas, daru to savā stilā. Vienkārši daru to, kā es jūtos, kā es to gribu, kā es to redzu. Es vienkārši to visu lieku, pat nezinot, kā to jādara, jo, piemēram, tās gleznas, kas varbūt esat manījuši jūras viļņi, to es darīju vispār pirmo reizi, nekad dzīvē nebiju gleznojis jūras viļņus. Glezna ar mežu tā arī. Šai gleznai arī, kur es gleznoju šodien. Seju es biju gleznojusi pirms tam, arī savējo seju. Pirms tam biju gleznojusi, ja esat manījuši iepriekšējā video par bērnības istabas remontu. Es tur atstāju to gleznojumu, jo es to gleznoju tieši savā bērnības istabā. Man liekas, ka vēl vienu reizi skolā es gleznoju vienu gleznu, kuru es nedabūju, un viņa vienkārši palika tur. Šoreiz gleznoju tādu palielāku portretu, varētu teikt, kurā jā, es pievienošu ziedus, kurus arī es nekad neesmu gleznojusi. Vienkārši cenšos visu darīt pirmo reizi, visam pienāk pirmā reize. Es biju iepriekš jau izdomājusi šo nosaukumu šai gleznai. Tā saucās prāts zied. Es nezinu, vai es joprojām viņu tā vēlos saukt, bet manuprāt, ja es tā biju izdomājis tajā brīdī, kā idejas variantu un biju iztēlojusies aptuveni, kā viņa izskatīsies, tad manuprāt, ir jāpaliek šim nosaukumam prāts zied. Tas ir vairāk asociējis ar to, kad es mācos, es sevi attīstu un pilnveidojos. Jā, man ir vēl pāris idejas, protams, par nākamajām gleznām, bet tas varbūt kādreiz nākotnē, jo gleznošana aizņem diezgan daudz laika. Līdz ar to es nevaru atļauties, un tev bišķiņ arī ir jāpiespiež sevi. Sākt vienkārši, vajag apsēsties, paņemt otu, paņemt krāsas un sākt. Tad, kad tu sēc, tad tu vienkārši, tev pazūd laiks, tad tev nav nejausmas vispār. Cik ilgi tu glezno, tāpēc es saku, es īsti nezinu, cik ilgi es gleznoju. Nu, es visu daru pirmo reizi un ļoti reti gleznoju. Darbus daru, jebkādus darbus daru tikai, lai iegūtu baudu pēc tam, skatoties un priecājoties, kad es to izdarīju. Un brīžiem ir tā, ka pat neticās, kad pati to esmu izdarījusi pēc kaut kāda laika, liekas, kad es nemaz nevarētu vairs tā otru reizi. Tā vismaz šķiet, ka tas ir tāds mirkļa talants, es teiktu tā, ka man ārpus tā nelieks, kas to varētu izdarīt, bet kad es apsēžos un es sāku to darīt un es redzu gala variantu, tad tas ir mazliet savādāk. Bet nu vienmēr jau liekas, ka tu nekad neesi pabeidzis, kaut kas nav tā, pēc kāda laika tu ieraugi tur visādas lietas, ko tu gribētu mainīt, bet es nekad nemainu, tāpēc, ka tajā brīdī man varbūt likās, ka tas ir pabeigts un tā ir jābūt, tāpēc tā vienkārši ir jāpaliek. Tas nevajag aiztikt, nevajag jaukt kaut ko,
vajag atstāt tādu, kā tajā brīdī tu to iztēlojies un redzēji. Tu vienkārši izbaudēt, kā es gleznoju. Nu, tad esmu jau finiša taisnē, tūlīt tiks pabeigts tas, kas bija iecerēts pabeigt šodien. Un jā, šeit varētu izbaudīt gala variantu šim darbiņam. Man ļoti patīk. Es izbaudīju šo visu procesu un ceru, ka arī jums patika paskatīties, kā aptuveni notiek šis viss. Un paldies, ka noskatījāties. Jauka dieniņu!